Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā. 1. Sākam ar Roomba i7 atslēgšanu un izņemšanu no uzlādes stacijas. Pārliecinieties, ka ierīce ir pilnībā izslēgta, lai izvairītos no nejaušas aktivizēšanas. 2. Pārbaudiet, vai ir nepieciešams veikt diagnostiku. Lai to izdarītu, nospiediet un turiet home un spot pogas vienlaicīgi, līdz dzirdat skaņas signālu. Ja ierīce attēlo kādas kļūdas, iepazīstieties ar lietošanas instrukciju, lai uzzinātu, ko tās nozīmē. Ja nepieciešams, izmantojiet bezmaksas diagnostikas pakalpojumu, kas pieejams jūsu vietējā Roomba servisa centrā. 3. Ja diagnostikā nav konstatētas problēmas, pāriet pie motora regulēšanas. Lai piekļūtu motoram, atveriet Roomba i7 apakšējo vāku, izmantojot skrūvgriezi. Rūpīgi noņemiet visus skrūves, lai atklātu motoru. 4. Pārbaudiet motoru un tā savienojumus. Pārliecinieties, ka visi vadi ir pareizi savienoti un nav bojāti. Ja pamanāt kādas problēmas, sazinieties ar servisu, lai saņemtu palīdzību. 5. Ja motors ir kārtībā, varat veikt tā regulēšanu. Meklējiet regulēšanas skrūvi, kas parasti atrodas tuvumā motoram. Uzmanīgi pagrieziet skrūvi pulksteņrādītāja virzienā, lai palielinātu jaudu, vai pretēji pulksteņrādītāja virzienam, lai samazinātu jaudu. 6. Pēc regulēšanas pabeigšanas pārliecinieties, ka viss ir atpakaļ savā vietā. Uzlieciet atpakaļ apakšējo vāku un nostipriniet skrūves. 7. Ieslēdziet Roomba i7 un veiciet testu, lai pārbaudītu, vai motors darbojas pareizi. Novērojiet, kā tas darbojas un vai ir mainījusies tā veiktspēja. 8. Ja joprojām rodas problēmas, ir ieteicams sazināties ar profesionālu servisu. Piedāvājam iespēju saņemt ierīci pie durvīm, lai jums nebūtu jādodas uz servisu. 9. Pirms remonta, lūdziet servisa speciālistam sniegt piedāvājumu par nepieciešamajiem darbiem un izmaksām. Tas ļaus jums pieņemt apzinātu lēmumu par turpmāko rīcību. 10. Pabeidziet procesu, apstiprinot visus savus iestatījumus un pārliecinoties, ka Roomba i7 ir gatava darbam. Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā.